Jālūdz ilgadīgam mūsu laureātam un balvas īpašniekam Gunāram pacelt jātā roku.
Atskaitiet, brauks mājās. Skaist, saulīt, silts, iesvīst bišķi, to purināto buru. Nu skaisti, ko var pateikt. Odi kožu, te krastā odi kožu. Drusk vairāk vēja gribējās, lai tā šarpāk iedara. Nu, kas ir, tas ir, tas ir. Jāņem par labu. Man jau prieks šodien, es te aiz Gunāru divreiz otrais esmu bijis, tikai tāpēc, ka Lehneri var braukt, kas ir tāds dēls švakam vējam. Bet man jau, protams, sakal spēka nav, es neesmu trenējies. Baigi piekus rokas. Visu laiku jāpumpa, vecums nenāk viens.
68 gados ar šitiem seskiem cīnīties nav tik vienkārši, bet nu, pēdējā braucienā izrāvu olimpietē Vitai. Nu, labi, nelieli. Jā, norāvu pirms finišu otro vietu izcīnīju, nu tā. Norāvu uz mūtu. Nē, uz mūtu nenorāvu. Tu esi nākošs, došu tev tālāk, ja Vitu nākošs, nē, tu esi nākošs. Kas ir trešais? Vitu, tu esi ceturtais? Jā. Reku, dos ceturtam. Ko tur daudz runāt? Nu, vienkārši ir burāšanas sports un spēks arī vajadzīgs, jātrenējums. Vienkārši lieta jātrenējums. Jā, vējš ir pamazu stipri, jo man ir jābrauc ar plakaniem dēļiem. Es nevaru skriet līdzi ar apaļiem dēļiem, jo pēc nolikuma ir tā, ka jauniešiem līdz 45 gadiem ir jābrauc ar plakaniem dēļiem, līdz ar to es esmu ierobežots iespējās. Jāizmanto tās, kas ir, un smaga cīņa notiek visu laiku ar Māri Vīgantu. Korpus korpusā, visu laiku kožamies, pumpējam līdz Nemaņai. Sviedri tek, sviedri tiek slaucīti, spēki netiek taupīti, tā kā viss tiek darīts, lai ietu labi uz priekšu. Tikai, nu, vēl ezars neatbild ar savu vēju vēl. Paldies! Vispār sacensības šodien normāls, teiksim tā. Varēja būt bišķi labāks vējš, man jau patīk lielāks vējš. Varēja bišķi labāk fiziskā pašsajūta būt, neesmu šodien tajā labākajā formā, bet nu tā jau normāli kopumā. Burtnieks kā burtnieks, tajā vienmēr ir brīnišķīgi saprotīt. Saulīt, vējš, nu. Šodien labi. Nesūdos. Nu, jāsaka liels paldies burtniekam par šo skaistu ezeru. Un tik forši regat jau, kas tas ir jau 26. Gads laikam, koš mēs te burājam. Vecums nenāk viens. Vējš bija tāds vidējs, kas bija piemērots tiešām tādam kā man pensionāram, un līdz ar to mēs te varējam braukt ar lehneriem pa priekšu. Un, jo... Vidējā vējā ar lehneriem iet labāk, un tāpēc Rozenbergs ir pirmais, es pagaidām esmu otrais. Tas ir pa burtnieku, kur ir liels prieks ierasties, un vienmēr es te esmu bijis un braukšu, kamēr vien dzīvošu. Paldies burtniekiem un visiem burtnieku saimniekiem. Tagad maz informācija par Vitola regatu, kur jau ir 19 gadus tiek rīkota tādos ezeros, kur neviens nav burājis nekad. Visi 19 ezeri izburāti, kur nekad neviens sacīksts nav bijušas. Un šis būs pēdējais ezers pie Aglonas bazilikas, Cirīšu ezers, kur arī nav burāts. Es tur biju izburāju, skaists ezers, skaista bilde. Var redzēt baziliku no ezera. Un visus Latvijas vēdēlists un līdzjutējs ielūdzu Cirīšu ezerā, jo visi dabūna kreklus, ālu dzert, zupu ēst. Mūziku, pirti, un vienmēr sakot, ir tāds
forši tusiņš. Un ēdīsim Latgalē guļbašniekus, tāds speciāls ēdienas Latgaļa. Es pat viņu neesmu vēl redzējis, bet tad mēs ieraudzīsim. Regata ir 23. 24. jūlijā. Un visi mīļi gaidīti. Un tad, kad ezeri ir izburāti, teiksim, visi Vito regatas neizburāti ezeri, viens bija Gaunijā, kas nebija izburāts, par cik pietrūk Latvijas ezeri, un viens bija Itālijā, Gardas ezers, kur atbrauc 110 dalībnieki uz Itāliju, atbrauc 110 dalībnieki. Man bija liels kaifs, izdzeram 6 smucis piebalgas salus, par ko ārzemnieki bija pārsteigti, ka pa velti var dzert augstu alu, un nekas nav jāmaksā. Tā mēs vienmēr darām, jā. Nu, kaut kas ir katram jādara, lai tās sacensības neapstājās, tāpēc paldies burtniekam, paldies visiem, kas organizēja, ja mēs kāds neko nedarīsim, tad dzīve apstāsies. Katram kaut kas ir jādara, lai tas sports un dzīve eksistē. Un parādien uzstoties! Pirmā vieta visai! Tas ir roku darbs. Visas plūdzes iekšā negrūst blūži, jā? Jā, viņš tā prātīgi. Ekonomiskās. Jā. Jābūt šojās. Bet jūs jau arī varat apsakot. Tagad jau bija pareizi. Apsveicu tevi. Tikai pret parakstu mēs izstrādām šito. Tad svinīgi, uz vēl vienu gadu globāšanā, ja? Lielu paldies arī gribu teikt Gunāram, par to, ka viņš visu laiku mani te atbalsta un palīdz. Jā, Gunāram! Un paldies Dzintriņai! Jā! Un paldies arī Jurim! Jurīti! Nu, tad...